Finālistu saimi šajā Pupotu svētdienā noslēdz auditorijas spēlētājs ar kārtas numuru 23. Anita Zecmane, Saldus novads. Tā, pirmais fināla darbs ir izdarīts. Un tas nozīmē, ka arī šajā svētdienas rītā ceturtā finālista griež lielo laimes ratu. Anita, es jūs apsveicu. Jā, tā pie mums notiek un nevienu vienu reizi. Viens no 40 sektoriem būs jūsējams un vērtīgs. Jā. 3, 2, 1, aplausu pavadībā. Anis kungs griežam iekšā! Bet kas tas būs par pārsteigumu, to tūdaļ pat mēs visi arī uzzināsim. Skatamies, laimes rats stājās. Tā ir jauna automašīna Toyota CHR. Vēl vien Toyota. Tīkši no auditorijas spēlētājus par finālisti un par jaunas automašīnas īpašnieci. Nu, kā tad jums tas izdevās, Anickum? Tā izdevās. Nu, mēs katrā ziņā jūs ar šo te lielisko laimastu arī apsveicam. Plus jums saņemsiet vēl arī naudas laimastu, lai varētu nokārtot visu formulātāju saņemot jauno automašīnu. Bravo! Vēl viena automašīna šogad atrod savu laimīgo īpašnieku. Apsveicam jūs!